Re, viss ēters ir te! Režisora Mārča Lāča filma Revolūcija jau ar pirmajiem kadriem sola ekspresīvu un zināmā mērā alternatīvu kino gan stāstījuma, gan filmēšanas manierē. Operators Mārcis Ābele filmu uzfilmējis 8 garos kadros, un tās darbība notiek vidē, kas filmā tiek saukta par mazo teātri. Filma sola uzdrošināšanos, un par to ir liela skatītāja interese. Filma tiks datēta ar 2022. Gadu, un tāpēc šogad ir ārpus konkursa. Mans kino ir tāda mānīšanās māksla, ko teātrī nevar izdarīt. Teātrī vienkārši ir šis te kups, šī te skatuve, tā viss ir redzams, un ķinis ir kaut kas unikāls šai ziņā. Režisors Ivars Zviedris strādā klasiskā dokumentālā kino manierē. Ilgi lēns savus varoņus pieradina, draudzējas, pēta viņu dzīvi un pats filmē. Viņš neko neestetizē un negrimē kino vajadzībām. Jaunā filma uz neredzīti Brasa ir stāsts par Brasa cietuma galu un, protams, par cilvēkiem, kuri tur izcieš savu sodu. 2 mēneši gāju kā uz darbu. Sākumā bija jocīgi, jo tur bija zēni, kas ap 20 gadi tas stāšu viņiem tāds un vēl vairāk kādam dažam labam. Režisors un izcils operators Andrejs Verhostinskis savā jaunajā filmā Delle mēģina pietuvoties izcilās gleznotājas Birutas Delles sarežģītajam dzīves stāstam. Filmas veidošanā piedalījušies 3 Verhostinski. Henrieta ir filmas scenāriste, Katrīna viņu meita pirmo reizi ir filmas mūzikas autore, bet Andrejs skatās caur kameras aci. Kāpēc viņi pielaida? To es nezinu, to jāprasa viņai tiešām. Tas galīgi nebija viegli, jo Ruta ir ļoti introverts, sevī vērsts cilvēks. Ar svešiem cilvēkiem viņi faktiski cenšas vispār nekomunicēt, jo tas viņai ir tik liels dvēseles pārdzīvojums, ka viņi pēc tam jūtās slikti diezgan ilgi. Slapkaus. Festivāls Lielais Kristaps tiek atklāts ar daudz sēriju filmas Krimināllieta iesācējam pirmajām 2 sērijām uz lielā ekrāna Splendid Palace. Šī filma šogad ir ārpus konkursa, bet par to ir sakāpināta interese, būs vai nebūs detektīvs. Ar aktieriem no Krievijas, Ukrainas, Armēnijas, Lietuvas, ar kuriem šim nebija būts kopā un kur nav strādāts. Jā, man patīk šis žandrs. Nu, tas atkal ir skatītāju rokās. Ja skatītājiem patiks to skatīties, tad būs vēl viens iemesls pie tā turēties. Lai Lielajam Kristapam un kinopublikai izdodas ilgi gaidītā satikšanās, Daira Auboliņa, Oto Ailts, Latvijas Televīzija. Natālija Laukjā.